Kopš ministru kabineta noteiktie ierobežojumi sportam ir atcelti un ir pieļaujams gan sacensības, gan treniņi, Ventspils Olimpiskajā centrā rosās vieglatlēti, kamaniņu sporta braucēji, daudzcīņas, bobsleji, arī hokeja pārstāvi. Treniņiem tiek izmantots Olimpiskā centra Ventspils stadions, vieglatlētikas maneža un ledus halle. Viens no lielākajiem plusiem ir tas, ka nometnes laikā dalībnieki un treneri uzturas Olimpiskā centra Ventspils viesnīcā, kas ir turpat blakus. Rīta rosmīte. Rīta ledus treniņš, sausais treniņš, vakara ledus treniņš. Tā kā dzīvo profesionālu dzīvi. Kāpēc Ventspils? Daļ infrastruktūras. Ļoti pretim nākoši cilvēki, visi ir vienā vietā, ledus hale, ēdināšana, viesnīca, nu viss ir augstākajā līmenī, lai amatieru hokejists var izbaudīt. Ļoti daudz priekšrocības, kas principā, nu, citur Latvijā nav pieejams. Mums ir amatieru hokejists ļoti specifiska cilvēku grupa, dažādi darbi, nav profesionāli, mums ir jāpielāgojas dažādām situācijām, un vasarī tas brīdis, kad mēs ieliekam treniņu bāzi, mēs mēģinām mūsu sportistiem parādīt to, ko nozīmē būt sportistam, kad sports nav pāris minūtes dienā. Bet kad ir jāvēlta ļoti daudz veselīgam dzīvesveidam, aktīvam dzīvesveidam, tas uzlabos mūsu visu kvalitāti, jo mēs visi zinām šo te kopējo mūsu Latvijas stāvokli veselības cilvēku, un mēs mēģinām novērst cēloni, nevis cīnāmies ar sekām. Mediķiem, ja, ir seks, ir mediķa darbs. Jūlijā Ventspilī trenējās amatieru hokeja grupa, kas bija plānojusi apvienot vairāk valstu sportistus. Diemžēl pandēmija plānus mainīja. Covid ir ieviedis savus veidu korekcijas. Cilvēki, protams, grib nodarboties ar sportu, viņu meklē, taču arī Ventspilī mēs ievērojam visus, pat ne Covid izteikts, mums ir gan 2 metri, mums ir dezinfekcijas līdzekļi, pat sejas maskas, mēs cenšamies būt atbildīgi pret sportistiem un arī visu, un arī mūsu personāls, visi cilvēki, ko mēs strādājam, visi tiek informēts, visi tiek pārbaudīts, visi ir līmenī. Kā dzīst nometnes organizatori, Ventspilī ir ideāli apstākļi nometnēm. Visa nepieciešamā sporta infrastruktūra atrodas vienu vietu. Vadība ir atsaucīga, bet viesnīca darbinieki rūpējas par laipnu uzņemšanu. Pēc treniņiem ir iespēja apskatīt pilsētu un doties uz jūru, tāpēc šī vieta ir perfekta arī hokejam. Ar vislielāko sajūsmu hokeja treneri uzteic ideālo ledus segumu. Ledus kvalitāte ir kā arēnā Rīga. Mēs esam pārsteigti. Lieliski. Manēža, personāla attieksme. Mēs esam pārsteigti. Amatieru hokeja pārstāvi Ventspilī treniņu nometni organizē pirmo gadu un apgalvo, ka vairāk pilsētu konkurencē mūsu mājām ir neapstrīdamas priekšrocības. Tas būs iemesls atgriezties.